Papildspēles Džokers, pirmais cipars 4, otrais 1, trešais 3, ceturtais 8, piektais 5 un sestais, kas ir arī papildu skaitlis, 9. Šovakar papildspēlē Džokers laimējuši kupona numura cipari 4, 1, 3, 8, 5, 9. Un nu laiks ņemt rokās savas uz šī vakara Latloto 5 no 35 izlozes reģistrētās kvītes. Jo tūlīt izlozēsim tos 5 skaitļus, kuri bija jāatzīmē, lai pretendētu uz 45,587 eiro vērto Latloto uzkrājumu. Ja paveiksies un jūs izlož kvītīs norādītais papildu skaitlis sakritīs ar tikko kā izlozēto, tad varat laimēt šī vakara lielo laimestu 145,587 eiro. Veiksmi! Latloto pirmais skaitlis 28, otrais 33, trešais 1, ceturtais 19, un piektais 22. Šīs dienas Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi: 1, 19, 22, 28, 33 un papildu skaitlis 9. Veiksme! Papildspēlē Džokers 7 dod iespēju laimēt vērtīgas naudas laimes līdz pat 750,000 eiro. Aiziet! Papildspēles Džokers 7, pirmais cipars 5, otrais 8, trešais 6, ceturtais 2, piektais 5, sestais 9 un septītais 6. Papildspēlē Džokers 7 šovakar laimējuši kupona numura cipari 5, 8, 6, 2, 5, 9, 6. Kā tad šovakar veicēs mūsu izložu dalībniekiem? Jūsu uzmanībai Latloto izlozes rezultāti! Un Latloto 5 no 35 lielais laimests uz nākamo izlozi.